budžeta plāns ir jāveido vismaz uz 8 gadi, jo 4 gadu laikā mēs nekad nevarēsim redzēt pilnu kapitāla atdevi uz veiktajām investīcijām. Un tas būs viens no galvenajiem jaunās valdības uzdevumiem. Otra lieta ir ārkārtīgi svarīga, lai nebūtu tā, kā teica tikko premjers Dombrovskis, ka cik daudz mēs Eiropas fondus tērēsim, cik daudz budžeta līdzekļus, cik daudz mēs piesaistīsim privātās investīcijas, cik daudz būs vietējās investīcijas, cik ārvalstu, kā mēs iekarosim jaunus tirgus, kā mēs nostiprināsim pozīcijas. Ārkārtīgi svarīgi, lai valdība nebūtu kā birokrātiska institūcija, kura tikai pieņem daudz dažādas noteikumus, bet reāli nepieņem lēmumus par konkrētu projektu realizāciju. Ja pusotra gada laikā notiek darbs pie tā, lai attīstītu to pašu lidostu, par ko šodien mēs runājam, diemžēl šis projekts tā arī nav izkustējies no 0 punkta, lai gan manā laikā šis projekts bija jau gatavs un principā krāniem, būvniekiem vajadzēja strādāt lidostā. Un tas ir piemērs, kā valstī nevajadzētu strādāt. Šlesnerkungs, precizējam, 8 gadu budžeta plāns vai arī vēl kāds cits nacionālais plāns? Ir jābūt budžeta plānam, kas ir saistīts ar visu ekonomisko attīstību, jo budžeta plāns saistīts ar darbību. Tie nav tikai cipari, tas ir konkrēts biznes un tā ir konkrēta rīcība. Labi, diskutēsim droši vien detaļās. Dombrovskis. Jā, nu skaidrs, krāniem un buldozeriem jāstrādā lidostā, viss skaidrs. Bet atgriežoties pie plānošanas dokumentiem, tātad mēs zinām, ka mums ir... Laiks jau iet jūsējais. Jā, tad mums ir šī Latvija 2030 stratēģija, kas ir tāds virsuzstādījums par tiem mērķiem, kas jāsasniedz. Pašreiz mēs izvērtējam nacionālās attīstības plāna izveidošanas procesu iepriekšējā periodā, lai mēs neatkārtot tās kļūdas, kas ir bijušas, kas ir vidēja termiņa plāns. Un tālāk ir vidēja termiņa budžeta plānošana 4 gadiem, kur Finanšu ministrija ir sagatavojusi saucamo fiskālās disciplīnas likumu, kas ne tikai nosaka šo vidēja termiņa budžeta plānošanu, bet vienlaicīgi nosaka arī maksimālos budžeta deficīta līmeņus vai budžeta pārpalikuma līmeņus atkarībā no ekonomikas cikla. Bet tas nozīmē, precizējam, 2030 jau pieņemtā stratēģija kā pamat atskaites punkts. Jā, nu, mums tiešām situācija tāda, mums ļoti daudz dažādu šo dokumentu, un mums šeit šī plānošanas dokumenta inflācija ir jānovērš. Ir faktiski nepieciešama 3 līmeņu plānos. Tad ilgtermiņa plāns, Latvija 2030, vidēja termiņa plāns, nacionālās attīstības plāns un 4 gadu budžeta ietvers, kas jau ir tāds operatīvāks plānošanas dokuments. Es gribēju vienkārši atgādināt, ka pirms pērnu vēlēšana naktī Ušakovs vēl, kad mēs vadījām diskusiju, mums teica, ka noteikti nepiedalīšos Saeimas vēlēšanās ne kā Saeimas deputāta kandidāts, ne arī netiešā veidā kā premjerministra amata kandidāts. Tad, kā mēs redzam, viņš pārkāp abus šos savus solījumus, vai tiešām saskaņas izmisums ir tik liels. Es domāju, ka tas ir diezgan liels, ir sevišķi, ja mēs atceramies Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultātus, kur ļoti daudzi saskaņas centri potenciālie vēlētāji vienkārši aizgājām un neaizgājām par saskaņu nenobalsoja. Un, protams, ka šādā situācijā šādai partijai ir jāmēģina atrast jebkāds mobilizējošs elements, kas vien viņiem ir. Un labāka mobilizējoša elementa par Ušakovu, diemžēl arī šī partija sevī nav attīstījusi. Un tā, manuprāt, ir arī šīs partijas lielākā problēma, nestoties uz to, ka arī Saeimā iepriekšējā sasaukumā bija daži ļoti darbīgi, spēcīgi deputāti. Viņiem īsti šādas partijas ietveros nav iespējas izaugt par jauniem līderiem. Tad mēs arī redzam, tie piesauktie uzvārdi lielākoties nāk no tā sauktās Amerika partijas, kamēr, teiksim, Saeimas frakcijai īsti nav daudz ar ko lepoties. Un tāpēc ir jāmēģina piesaistīt Ušakovs kā tāds spilgtais tēls, kas varētu tās problēmas iepriekšējos 3 gados nomaskēt. Tāpēc, manuprāt, teiksim, Ušakovs kā premjera kandidāts, viņš maskē dziļākas problēmas šajā partijā, ko viņš kā viens no šīs partijas līderiem nav spējis novērst. Proti, ka partijā spēja uzaugt jauna līderu paudze, kas nepieciešamības gadījumā varētu nomainīt Urbanoviču, varētu varbūt arī aizstāt viņu kā Ušakovu. Es uzskatu, ka lielākā kļūda pēc neatkarības atgūšanas Latvijai ir to, ka mūs sadalīja uz pilsoniem un nepilsoniem. Skaldi un valdi. Un patriotisms pazeminājas. Un varbūt visas mūsu bēdas, tā skaitā finanšu ekonomiskas, ir no tās. Likums nav pietiekami, mūsuprāt, demokratisks, un 357 000
Latvijas iedzīvotāji vēl arī šodien nav pilsoni. Neskatoties uz to, ka visas starptautiskās organizācijas rekomendē mums atvieglot pilsonību iegūšanu, pātrināt to, diemžēl vezums ir turpat. Attiecīgi noteikti, ja būs atverts pilsonības likums, skaidrs, ka mēs iesniegsim priekšlikumus atvieglot pilsonības iegūšanu. Precīzi formulēsim vēlāk. Bet vai tas varētu attiekties, piemēram, kaut kā automātiski nepilsoņi varētu, kuri dzīvo, nezinu, cik noteikti gadu skaitu? Priekš iebraucējiem mēs varam jebkurus noteikumus noteikt, bet priekš tiem, kuri šeit piedzīvo, kam kapos guļ vecāki un vecvecāki, faktiski vajadzētu pēc viņu iesnieguma piešķirt pilsonību. Vilšanās liela, bet dzīve turpinās. Tā vakar cits caur citu atkārtoja vadošie PCTVL politiķi, uzzinājuši, cik niecīgs atbalsts bitēm ir vēlētāju vidū. Saeimas ilgdzīvotāju sasniegtais rezultāts 1,5% ir visai līdzīgs jauno partiju panākumiem, kuras dienas gaismu ieraudzījušas vien pāris mēnešus pirms vēlēšanām. Kāpēc PCTVL piedzīvoja sakāvu un vai partijai ir nākotne, to skaidroja Laura Vonda. Patukšajā partijas birojā sērīga gaisotne valdīja jau tad, kad sapņaini cerēt uz panākumiem vēl varēja visi, pirms tika publiskoti provizoriskie dati. Aptaujas un prognozes jau pirms vēlēšana laikā rādīja, ka 5% barjera šai partijai visticamāk būs nesasniedzama, un arī vēlēšana dienā brīnums nenotika. Par bitēm, kuras Saeimā sēdējušas 3 sasaukumus pēc kārtas, balsojas nieka 1,5%. Es domāju, ka tauta nebūs tik stipri zombēta. Un bez šaubām mēs cerējam, ka 5% barjeru mēs izpildīsim ar uzvīli. Tas nebija personību sacensības, nebija programmu sacensības, tas bija naudas sacensības un piera sacensības. Mēs tiešām esam izdarījuši ļoti daudz. Un, ja mums nebija tādas sapratnes un pretimnākšanas, laikam tā vaina nebija mūsu. Lielu lomu nospēlē tieši Nila Ušakova vēršanas cilvēkiem no televīzijas ekrāna, arī no avīžu sliekšņiem, pat tieši aicinot viņus nebalsot par mūsu partiju. Žēloties, ka citi vainīgi PCTVL gan neklājas, tā uzskata žurnālists Abiks Elkins. Svarīgus secinājumus vajadzējis izdarīt jau pēc pašvaldību vēlēšanām, kad PCTVL neizdevās izcīnīt pārstāvniecību pat Rīgā un Daugavpilī. Turklāt arī Krievu jautājums vēlētājiem kļuvis mazsvarīgāks par sociālo-ekonomiskajām tēmām. No 2012. gada jau būs valsts finansējums partijām, kas pārvarēja 2% barjeru, tā kā es uzskatu, ka priekš viņiem tas ir vispār katastrofa. Jā, teiksim. Ja viņiem jādomā par kaut kādu pašlikvidēšanos, ja jādomā par kaut kādu jaunu nosaukumu, tā es ļoti skeptiski vērtēju, teiksim, viņu nākotni pašlaik. PCTVL norietu kā labu zīmi sašķeltajai Latvijas sabiedrībai tulko valsts prezidente Vaira Vīķa Freiberga. Tāda politiskā nostādne, kas savu partiju pozicionē tikai kā etnisku pārstāvniecību, ir savulaik pārdzīvojusi, un man tā šķiet ļoti pozitīva zīme, ka Latvijas iedzīvotāji sāk justies arvien vairāk kā daļa no Latvijas un kā Latvijas pilsoņi, neskatoties uz savu senču asinīm un savu etnisko piedarību. Sociologs Arnis Kaktiņš gan norāda, lai būtiski mazinātos etnocentrisms gan vienā, gan otrā spārnā, vēl jānomainās vairākām paaudzēm. Vienas partijas neveiksmes vēl nenozīmē, ka kareivīgu Krievu kopienas aizstāvju vairs nebūs. Ja tagad vēlēšana rezultātā sagrūs šī organizatoriskā čaula, tad man nav ne mazāko šaubu, ka šos karogus paņems kaut kur kaut kādā brīdī kāds cits. Un kā pirmais šeit var būt, piemēram, Saskaņas centrs, kuram jau arī pamatā viņš balstās uz krievvalodīgo vēlētāju balsīm. Izskatās, ka šoreiz viņam izdevies dabūt šos PCTVL atbalstītājus, bet ja viņš pilnībā atsakās no šo ideju atbalstu no šāda veida lozungiem, tad viņš patiesībā rada augsni, atstāja ļoti labu nišu kādai jaunai alternatīvai partijai, kas stātos PCTVL vietā. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.
Rīgas domas vēlēšanām pieteiktais deputātu kandidātu saraksts apstiprinājis de facto iepriekš paustās aizdomas par saskaņas centra ciešo saistību ar arotbiedrību Laba. Tas nozīmē, ka Rīgas budžeta līdzekļi pastarpināti caur Rīgas satiksmi aiziet šai dāsni finansētajai saskaņiešu vadītajai un ietekmētajai organizācijai. Turklāt, slēpjoties aiz arotbiedrības vārda, iespējami arī neatļautas aģitācijas riski. Tematam turpina sekot Inga Šņore. Arotbiedrībā Laba dažādām metodēm apvienot ap 7000 strādājošo. Galvenokārt no Rīgas pašvaldības uzņēmumiem Rīgas satiksme un Rīgas namu pārvaldnieks, un viņu aktivitātes pavada vienas partijas saskaņas centra dienas kārtību. Labas valdes priekšsēdētājs Raimunds Gailis ar dotā vārda turēšanu neaizraujas, un ar de facto sarunāto interviju viņš pēkšņi atcēla. Viens no argumentiem – nevēlas sniegt interviju uz ielas, jo tā ir labi pārredzama un viņam esot kauns no kaimiņiem, kuri pārmet biedrošanos ar saskaņas centru. Viņi ir tik pārskatām, tur visi kaimiņi apkārt. Kādu citu reizi tad? Nākamnedēļ, jā? Jā, varētu nākamnedēļ. Bet šonedēļ jaunisceptais politiķis uz de facto zvaniem neatbild, solītajā laikā neatzvana, birojā nav satiekams un arī uz paša piedāvāto saziņu caur e-pastiem neatsaucas. Tiesa gan, viņam ir iemesls slēpties, jo vēl pirms dažiem mēnešiem viņš intervijā Latvijas radio par attiecībām ar saskaņas centru runāja ko pilnīgi citu. Bija diezgan tā nepārprotami redzams, ka ir tomēr saistīts ar saskaņas centru ar kaut kādām idejām vai iniciatīvām. Absolūti nav saistīts ar saskaņas centra ideju. Tad idejas droši vien ir cilvēku labklājība. Mums ir visiem viens mērķis. Tagad politiskā pietuvinātība izlīdus laukā kā īlens no maisa, jo Gailis startē pašvaldību vēlēšanās no saskaņiešu saraksta, turklāt pirmajā desmitniekā, kas būtībā norāda uz gana ietekmīgu pozīciju. Rīgas saraksta līderis Nils Ušakovs vaicāts par Gaļa tikšanu deputātu kandidātos, atbildi izvairīgi. Saraksts veidots pēc dažādiem principiem un saskaņā ar likumdošanu. Arotbiedrība Laba jau iepriekš ar savām aktivitātēm popularizējusi saskaņiešu idejas, bet kā publicitātes platformu izmantojusi Krievu presi. Latviešu presi par to izvairās runāt par arotbiedrības sasniegumiem, bet Krievu presi labprāt un ir tāds vēsti siboņi. Un mēs tur parasti, pareizāk sakot, viņi paši ņem intervijas no tiem darbiniekiem, kas ir aizstāvēti. Jā. Gailim bēgot no intervijas, neatbildēts paliek jautājums par arotbiedrības aktivitāšu ierobežošanu priekšvēlēšanu laikā. Toties uz to gatavs atbildēt korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. Noteikti ir vērts pievērst uzmanību un ir jāskatās, kāda šī retorika ir pēc savas aptura, vai šī retorika atbilst likumā noteiktām aģitācijas pazīmēm, vai šīs aktivitātes pilsoniskās nav tieši vērstas uz kādu noteiktu politisku spēku vai konkrētas politiskas amatpersonas popularizēšanu un reklamēšanu. Un katrā ziņā vērtējams šis fakts noteikti ir. Jau tagad zināms, ka, piemēram, lielās talkas laikā arotbiedrība Laba plāno sakopt nevis teritorijā ap uzņēmumiem, kuros strādā lielākā daļa biedru, bet gan vietā, kur gaidāms visvairāk mēdīju un domājams arī domas vadība. Tā pašā laikā Latvijas Brīvo arotbiedrību savienība, kas apvieno lielāko daļu nozara arotbiedrības Rīgas domē, sadarbības partneri neieguva. Pagājušo gadu nācām ar tādu ļoti labu iniciatīvu. Domājam, ka izveidosim Rīgas pilsētā trīspusējo konsultatīvo padomu, kur piedalīsies darba devēja, arotbiedrības, pašvaldība. Un mēs spriedīsim par tiem jautājumiem, kas tiešām Rīgas iedzīvotājiem ir aktuāli. Diemžēl šī ideja apsīka. Cik es dzirdēju, tieši tā iemesla dēļ, ka domas vadībā īpaši arotbiedrību viedoklis šajā ziņā neinteresējot. Jāatgādina, ka arotbiedrību Laba lielā mērā finansē no Rīgas satiksmes budžeta, ko savukārt veido Rīgas domas dotācija. Arotbiedrības vajadzībām ik gadu tiek pārskaitīts vairāk nekā 500 000 latu. Un šī finansēšanas schēma plus Gaļa kandidēšana vēlēšanās, taiskaitā plecu pie pleca Rīgas satiksmes vadību, norāda uz arotbiedrības ciešu saistību un atkarību no pilsētā valdošās varas. Skaitliski liela arotbiedrība nozīmē arī vēl kādu niansi, kas politiķiem var būt svarīga. Viena vai cita mērķa vārdā arotorganizācijas spēj pulcēt vienu vietu tūkstošiem cilvēku.